Ziniet, daudzi no maniem klientiem jūtas nelaimīgi. Viņi vēlas, lai viņu dzīve mainītos uz labāko. Viņi nāk pie manis ar cerību par to, ka es iedošu kādu brīnumu kociņu, ar kura vēzienu viņu dzīves uzlabosies. Citi nāk pie manis cerībā dzirdēt kādu pozitīvu nākotnes prognozi, vai nu caur taro kārtīm, vai caur numeroloģiju. Bet, diemžēl, daudzi no šiem cilvēkiem patiesi nevēlas neko mainīt savā dzīvē, lai šīs te pozitīvās pārmaiņas ienāktu viņu dzīvē. Daudzi no šiem cilvēkiem saprot mani, māj ar galvu, bet atrunājas ar to, ka šobrīd vēl nav īstais brīdis, jo šobrīd vēl nav izauguši pietiekoši lieli bērni, lai kaut ko sāktu mainīt. Šobrīd man ir stabils darbs, kaut gan es viņu neciešu. Šobrīd nav naudas. Jāgaida izdevīgāks brīdis. Jo šobrīd es neesmu emocionāli gatavs. Jo. Ziniet, dzīve ir tāda lieta, kas negaida. Viņa negaida, ka tu būsi gatavs izdzīvot to. Un tu nekad nevari būt pilnībā gatavs, jo dzīve ir tik neparedzama. Un zini, tas ir pats labākais, jo dzīve ir tik dzīva. Bet daudzi cilvēki cenšas būt tai gatavi. Viņi tiešām cenšas būt gatavi tam, lai sāktu patiesi dzīvot. Bet šobrīd viņi atrunājās ar to, ka vēl jāpagaida, vēl jāpaciešas, vēl jāsagatavojas. Zini, nevajag neko gaidīt. Vajag vienkārši lēkt iekšā dzīvē un pa ceļam tu sapratīsi, kas un kā. Un pat ja tev ir kādas traumas, pat ja tev ir bailes, vienalga vajag sākt dzīvot tagad. Savādāk dzīve tev paies garām. Neizvēloties pašu dzīvi, tu automātiski izvēlies nāvi. Jā, nāvi. Tu pamazām mirsti nost. Jo tu visu laiku atliec dzīvi. Un tad man tev jautājums. Priekš kam tu vispār esi šajā pasaulē? Ja tu atsakies no vienīgās, lielākās dzīves jēgas, dzīvot, priecāties, izdzīvot, baudīt dzīvi. Kad tu sāksi patiešām dzīvot? Kad tu beidzot sāksi dzīvot tā, kā vēlies tu? Nevis tev vecāki, draugi, sabiedrība. Klausies, nekad nestāvi uz vietas. Neiesprūsti tajā, kas tevi neapmierina. Jā, es zinu, ir grūti. Es arī tam esmu gājis cauri. Bet, ja tu esi neapmierināts ar savu dzīvi, tad nav jēgas ar to samierināties. Saproti? Vajag kaut ko darīt, vajag kustēties uz priekšu. Tas nenozīmē, ka tav iekšēji, tas, ka tu gribi šīs te pārmaiņas, ka tu neesi apmierināts ar to, kas ir šobrīd tavā dzīvē, tas tikai norāda uz to, ka tava iekšējā būtība nevēlas samierināties. Tas norāda uz to, ka tevi neapmierina esošais stāvoklis. Ja tu jūties slikti, tas nozīmē, ka tev jāiet uz priekšu. Nepaliec tajā, kas tevi neapmierina. Maini kaut ko savā dzīvē un nebaidies no šīm pārmaiņām. Ja? Jo tieši tava šī te iekšējā būtība pievilks tavā dzīvē to, kas sakrīt ar tavām iekšējām vēlmēm un sajūtām. Nepaliec
tajā, kas tevi neapmierina, kusties uz priekšu, meklē izeju. Vienalga, cik grūti pa ceļam būs. Pēc laika tu atskatīsies un teiksi, jā, tas bija mans pareizākais lēmums. Nesamierināties ar to, ka šobrīd man ir slikti, ka man neapmierina man dzīve, man neapmierina man apstākļi, kuros es atrodos. Saproti vienu, neviens tavā vietā tavu dzīvi neizmainīs. Ne es, ne vēl kāds psihologs, vai tarologs, vai numerologs, vai astrologs. Mums nav brīnuma tabletes. Vienīgā brīnuma tablete ir tāda, ka tu piecelsi savu pakaļu un sāksi kustēties. Sāksi virzīties vismaz prom no tā, kas tevi neapmierina. Un pa ceļam jau tu tiksi skaidrībā. Palaid visumā šo te kliedzienu pēc pārmaiņām, un visums tev piedāvās iespējas. Tici man, viņš piedāvās iespējas. Un pēc laika tu atskatīsies atpakaļ un teiksi, jā, tas bija mans pareizākais lēmums, nepalikt tajā, kas man neapmierina. Un es tev novēlu, es tiešām tev novēlu no visas sirds sajust šo iekšējo kliedzienu. Protams, ja tu neesi apmierināts šobrīd savu dzīvi, nemeklē brīnumu kociņus. Bet ej un dari. Ej prom no tā, kas tev nepatīk. Tā.